Turpina darbu metalurģijas uzņēmumā Liepājas metalurgs atlaisti aptuveni 600 strādnieku. Tā kompānijas arodbiedrības priekšsēdētājs Jānis Grava atzīst, darbinieku atlaišana varētu noslēgties decembra pirmajā pusē. Un šobrīd esam sazvanījuši Nodarbinātības valsts aģentūras Liepājas filiāles vadītāju Daci Baumani. Labrīt! Labrīt! Sakiet, cik tad tieši šajā nedēļā esat reģistrējuši bezdarbniekus no Liepājas metalurga? Nu, bezdarbnieku, jauno bezdarbnieku reģistrāciju esam iesākuši pagājušā nedēļa piektdien, un tātad kopumā 3 dienu laikā Nodarbinātības valsts aģentūras Liepājas filiālē reģistrējušies 422 Liepājas metalurgu jau bijušie darbinieki. Kādas vakances spēt piedāvāt vai ir kādi, kas jau ir tikuši pie jauna darba vai tuvākajā laikā tiks? Vakances piedāvājumā mums ir kā visu laiku. Kopumā apmēram 230 vakanču ir katru dienu pieejamas. Esmu jau iepriekš minējusi par to, ka, protams, ir vakances, kas ir saistīts ar metāla apstrādes sfēru, un līdz ar to vienai daļai cilvēku varētu šīs vakances noderēt. Teiksim, elektromontieri, elektriķi un lokmetinātāji ir vajadzīgi. Un arī dažādi citi specialitāšu vakances mums ir pieejamas, kuras arī darbiniekiem piedāvājam. Nu, cik es zinu, šajās dienās nav mums informācija par to, ka kāds no metalurga darbiniekiem būtu iekārtojies darbā. Mēs šobrīd vērojam tendenci, ka šie cilvēki tomēr vēlas izmantot tiesības uz pabalstu saņemšanu, jo tomēr viņiem ir tā cerība, ka pavasarī metalurgs darbu varētu atsākt. Kā šobrīd notiek darbs Liepājas filiālē? Vai jums pietiek darbinieku šo bezdarbinieku skaitu reģistrēšanai? Jā, mums no otrdienas pievienojās vēl papildus palīgi no citām filiāliem, tā kā šodien katru dienu strādā 8 aģenti, kuri reģistrē tikai no Liepājas metalurga atbrīvotos darbiniekus. Vakardien redzamā sastrēguma stunda labklājības ministra Ilze Viņķele teica, ka aptuveni 100 darbiniekiem ir nepieciešami ne tikai pārkvalifikācijas kursi, bet pat valsts valodas kursi. Vai jums ir šobrīd informācija, cik zinoši un reālai darba tirgus situācijai gatavi ir šie strādnieki? Jā, nu jāatzīst tiešām, ka uz vakardienas pēcpusdienu 112 kuponi tika izsniegt tiem uz valsts valodas apgūt tiem metalurgu bijušiem darbiniekiem, kuri paši ir apzinājuši to savu trūkumu, zināmā mērā, ka viņi nezina valsts valodu tādā līmenī, kā tas būtu nepieciešams, lai no darba tirgū tomēr varētu droši iekļauties un nebūtu problēmas ar to. Mēs paldies par sarunu. Atgādināsim, ka mūsu sarunas biedre šajā rīta agrajā stundā bija Nodarbinātības valsts aģentūras Liepājas filiāles vadītāja Daci Baumane.